Šajā nedēļā Rēzeknes 5. vidusskolā svinēja dubultus svētkus. Gan starptautisko skolotāju dienu, gan mācību iestādes 45 gadu jubileju. Pilsētas Ziemeļu rajonā attīstoties rūpniecībai un pieaugot iedzīvotāju skaitam, izveidota skola, kas šobrīd ir viena no labākajām izglītības iestādēm Rēzeknē. Man tiešām liels prieks vienmēr būt pie jums, un es nerimšos atkārtot to frāzi, ko es teicu kādā no skolas jubilejām jau laikam pasen, kad Rēzeknes 5. vidusskola ir viena no skaistākajām pērlēm izglītības sistēmā mūsu pilsētā, un tas laikam būs vienmēr. 45 skolai, tas ir pietiekami liels skaitlis. Jo skolu ir absolvējuši gandrīz 3000 absolventu. Skolā ir nomainījušās vairākas skolotāju paudzes. Mēs ļoti priecājamies, ka skola šogad tieši savā jubilejas gadā ir sagaidījusi 1. septembri jaunā tērpā, krāšņa, nosiltināta. Par to mēs sakām paldies pilsētas domei. Un, protams, šajos gados ir mainījies daudz. Gan kabinetu labiekārtojums, esam kļuvuši modernāki. Šo gadu pastāvēšanas laikā mainījies gan skolas kolektīvs un skolnieki, gan tās ārējais izskats un saturs. Kopš 1981. gada šī mācība iestāde ir ar mūzikas novirzienu. Skolēniem ir labi panākumi dažādos konkursos un olimpiādēs. Šī skola man nozīmē ļoti, ļoti daudz. Šeit es jau mācos 12 gadus, un man nav tāda sajūta, kad es aizeju uz skolu, ka tā ir tikai mācību iestāde. Man šķiet, ka es eju tādā vienā veselumā, te ir ļoti daudz manu draugu. Es izbaudu katru mirkli, kuru esmu šeit. Pasākumā sveic arī bijušos skolas darbiniekus, direktorus un skolotājus, kas mācījuši vairākas rēzekniešu paaudzes. Mani bērni mani mīlēja. Un arī visiem es tagad, ar kuriem sastopos, ir draudzīgas attiecības, ir ko atcerēties, ja? Atnāk pie manis pat uz mājām, kādos svētkos, teiksim, ja? Pirms jaunā gada, pirms Ziemassvētkiem. Nu, labas atmiņas man par 5. vidusskolu. Vienmēr labi arī tagad, ja? Vienmēr laipni sagaida. Bijušie kolēģi, ja? Kas vēl tagad strādā. Vairāki skolas pedagogi un tehniskie darbinieki saņēma Rēzeknes pilsētas domes atzinības rakstus par ilglaicīgu pedagogisko darbu un gūtprātīgu savu pienākumu pildīšanu. Daudziem skolotājiem Rēzeknes 5. vidusskola ir kā otrās mājas. Šodien es jūtu prieku un gandarījumu, un man ir lepnums, ka strādāju Rēzeknes 5. vidusskolā. Es gribētu, lai visi kolēģi būs gandarījumu, ne tikai morālu par padarīto darbu, bet arī gandarījumu materiālu, un lai valsts beidzot arī pievērš uzmanību un pienācīgi novērtē skolotājus un viņu darbu. Skolas vadības tuvāko gadu mērķis ir uzlabot skolas konkurētspēju, lai Rēzeknes 5. vidusskolā zinības iegūtu vēl vairāk bērnu.